Labdien! Pārstāvu ansambli Kaukās. Mēs šobrīd esam vienīgie Rīgā, kas nodarbojas ar Kaukās dejām. Mums ir dažādas gan Kaukās dejas, bet pārsvarā ir tieši gruzīnu dejas. Aizsākām pirms kādiem 3 gadiem darboties. Bija tas gods arī padarboties ar vairākiem pasniedzējiem, kas tieši strādā Gruzijā ar lieliem ansambļiem. Un tad tā mēs tagad turpinām. Kāpēc tieši gruzīnu deja? Tālāk, ka šeit ir tas kontrasts. No vienas puses ir vienojošais elements, kas ir tā pietāte pret partneri, cieņa pret sevi, cieņa pret skatītāju. Un no otras puses atkal ir ārkārtīgi daudzveidība, kas, manuprāt, nevienmēr ir sastopama citās dejās. Ja parasti ir konkrētai dejai kāds viens stils, tad gruzīnu deja atšķirās ar to, ka ir ārkārtīgi liels daudzums stilu, kas pārsvarā ir iedalīts pēc reģioniem. Katram stilam ir sava tehnika, sava ētika, savi kostīmi atšķirīgi un galvenais katram ir savs stāsts apakšā. Bet kontrasts ir tieši arī gruzīnu pasniedzējs, kurš pie mums darbojās. Viņam bija iespēja apmeklēt dziesmu un deju svētkus, un tad viņš teica, ārprāts, kā jūs latvieši varat dejot tik sinhroni? Jo gruzīniem viņiem ir tas, ka sacensība, savstarpēji sacīkste par izcelšanos. Viņi nevar atkal dejot tik sinhroni, bet tur atkal ir tas temperaments. Turpat tad, ja ir savaldītas dejas, tas temperaments iekšā tur tā kā augstsprieguma vados un skūsa apakšā var just. Es domāju, ka te ir tīri tiešām nacionāla atšķirība starp dienvidu tautām un ziemeļtautām. Mēs vairāk esam tādi ziemeļnieki, un dienvidos jau vienmēr tās asinis kūsā vairāk un acis dega vairāk. Protams, ka tas atspoguļojas arī dejā. Kā es minēju, ļoti interesanti ir tas, ka nav tāpat kā nav vadošās vienotas tehnikas, nav arī vadošā viena motīva. Katram reģionam ir kaut kāds savs stāsts apakšā. Piemēram, Adžārijas novadā, tur ir ļoti daudz pie jūras, pie Melnās jūras Adžārija atrodas. Tur ir ļoti daudz tieši to zvejas motīvu, kad attēlo pat savā ziņā, vai kad velk tīklus, vai rokas viļņojās, tā kā jūras vilnīši. Tad savukārt slavenākā Kartulī deja, ko dejo pāris, kur slīd, man liekas, tas, ar ko asociējās parasti gruzīnu deja latviešiem. Tās tiešām cēlās tās pāri tīrās attiecības, tāpēc arī laulība deja. Tad savukārt ir arī tādas jāstrās dejas, kur pāri lec tā kā lauku ballītī apmēram, račas dejā, tur var visas emocijas izpaust. Un jā, ir arī tas kara motīvs, protams, ir vairāki stili, kas ir tieši veltīti šai te kara tēmai. Piemēram, Horumī stils, kur puiši varbūt ir gadījies kādreiz redzēt, iziet līnijās, tad viņi tur skatās izlūkos, un tad viņi kā piramīdās. Un tad otrs tāds, kas ir kara tēmai veltīts hevsūriešu ar zobeniem. Tās tādas ugunīgākās, kas latviešiem laikam visvairāk patīk parasti, jo tur džingst pa gaisu zobeni un dzirkstelis. Mēs cenšamies pēc iespējas aptvert visus vairākus dažādākus stilus, lai gan tie maigie, gan arī tie asie kalnieši, jo kas ir interesanti, no Kaukāzu tautām gruzīni atkal atšķirās un izceļās ar to, ka viņiem ir arī tādi stili, kur sieviete mēdz būt arī tāda savā ziņā varbūt pat agresīva un ļoti enerģiska. Kaut kā meitenēm vairāk ir iecienīti tieši tie kalniešu stili. Viņi tehniskāki varbūt tāpēc. Es domāju, ka, ja ir runa tieši par deju kā tādu, viņi ļoti labi izceļ siluetu. Kāpēc ikdienā melnā krāsa, tur varbūt ir gadījies redzēt, ka vecā gaduma tantes staigā melnās drēbēs. Es pieņemu, ka tas vairāk varētu būt saistīts ar pareizticīgo tradīciju, jo Gruzija tomēr ir kristīga pareizticīga valsts, un tad tas pieticīgums. Bet dejā, jā, es domāju, ka tieši ļoti skaisti izceļ siluetu.